Re, viss ēters ir te! Pie Jelgavas kultūras nama izritināts sarkanais paklājs un noparkots padomi laikos populārais žiguls. Uz filmas Jelgava 94 pirmizrāde pulcējusies ne tikai tās radošā komanda, bet arī tie, kuri ir piedzīvojuši 90. Gadu notikumus Jelgavā. Katrā gadījumā bija ko atcerēties arī no savas jaunības. Bija kaut kas līdzīgs? Jā, daudz kas bija. Iziet cauri smagais roks, garie mati un vispārēji. Ļoti laba filma bija. Jā, es arī negaidīju neko tam līdzīgi, bet bija interesanti. Filmas centrā ir 14 gadus vecais Jānis, kurš labo sekmi dēļ klasē izpelnījis nievājošu iesauku Zubra. Dzīve gan strauji mainās, kad puisis iemīlis klases biedrenē, un viņa dzīvē ienāk draugi – zombis un nāve. Filmas galvenos varoņus atveido pusauģi, bez iepriekšējas pieredzes kino. Es neesmu tik noslēgts kā Jānis, tāpēc man ir savādāks problēmas, bet ne tādas kā Jānim filmā. Es nekad neesmu mēģinājis lausties tādā grupā, kuras īsti nepiedaru. Es neesmu labi mūsdienās, protams, tas nav vairāk tik aktuāli, bet es neesmu nekad gribējis būt par metālistu vai kaut ko pārtapt, pilnīgi apgriezt savu personību kājām gaisā. Filmā zombis ir tāds līdzīgs, man es teiktu, teiksim, pēc humora izjūtas varbūt, vai pēc kaut kā tāda, man tāda stulba joka patīk un kaut ko patrakot ar draugiem, ja, bet vienīgais, man liekas, kas atšķirās, ir tas mūzikas žanrs. Es redzu sevi 15 gadnieku tur, un tik tiešām tā arī bija, nekas nav melots. Subjektīvs viedoklis ir attiecībā pret, un jā, es noteikti redzēju pats sevi šajā filmā. Filmas režisors atzīst, ka uzņemšanas laikā grūtākais bijis būt vienlaikus godīgam pret sevi, pret Joņeva darbu un potenciālo mērķa auditoriju, ko vēlas producenti. Viņam būtiski bijis izstāstīt stāstu par pieaugšanu. Pieaugšana ir daudzi mazi notikumi. Protams, mēs arī šeit filmā to sakombinējam vienā pavasarī, bet tas nav kaut kāds viens liels sprādziens. Tas ir kaut kāds tas laiks, ko tu pavadi un ko tu izaudzi, kurā tu iemīlies, kurā tu kaut ko atklāji jaunu par pasauli. Filmas scenārijs balstīts 2013. Gadā iznākušajā rakstnieka Jāņa Joņeva godalgotajā romānā Jelgava 94. Kas toreiz bija foršs, tas arī tagad foršs, kas toreiz slikti, tas arī tagad skumji. Tas vairs nepiedara tikai man, domāju, jā, nu. Tikai priecājos, ja citi tur kaut ko atrod darīšanas vērtu vai skatīšanās vērtu. Jā, nu, kaut kāda izģērbšanās tā ir, bet nu, lai iet, jā. Jura Pūdnieka studijā tapusī filma Jelgava 94 Latvijas kinoteātru repertoārā būs no piekdienas. Līga Gaigala un Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.